Siera ražošanas uzņēmuma Latvijas dairīja darbības dēļ Jaunjelgavas novada Sērenes pagastā jau gandrīz mēnesi pilnvērtīgi netiek attīrīti notekūdeņi. Par to, ka Laucesas upē, kas aptuveni pēc kilometra ietek Daugavā, ieplūst netīrs duļķēns ūdens, reģionālajai vides pārvaldē ziņojuši iedzīvotāji. Attīrīšanas iekārtas ir uzņēmuma privātīpašums, bet tajās tiek novadīti arī notekūdeņi no daudzstāv mājām, tāpēc to darbība nav apturēta. Vidē nodarītais kaitējums tiks aprēķināts pēc analīžu rezultātu saņemšanas un vairāk interesējās Sandra Lētāne. Ja vairākas nedēļas dzidra ūdens vietā no Sērenes attīrīšanas iekārtām ceļu uz Daugavu sāk duļķēni balts šķidrums. Reģionālā vides pārvalde skaidro, ka vainīgais esot uzņēmums Latvijas dairīja, kas attīrīšanas iekārtās ielaidis pārāk koncentrētus notekūdeņus. Strādā iekārtās, bet faktiski tā to dūļu aktīvo nav. Un ja viņiem nav pienācīga priekšattīrīšana uzņēmumam un arī cilvēciskais faktors, Sūliņas tika ielaistas, viņiem ir liela koncentrācija un baktērija nav spējīga izdzīvot tādā koncentrācijā. Attīrīšanas iekārtu darbība gan nav apturēta, jo tajā nonāk arī notekūdeņi no ciemata daudzstāvu mājām. Aprēķināt vēl nav arī dabai nodarītais skaitējums, jo nav zinām analīžu rezultāti, bet uzņēmumam uzdots atjaunot dūņas, kas pašreiz arī tiek darīts. Komentēt situāciju kameras priekšā uzņēmuma pārstāvis atteicās, tomēr skaidroja, ka neattīrīt notekūdeņi upē nenonākot. Vienīgais šobrīd ir kāda no dīķiem ir piesārņotas šobrīd ar baktēriem, ar dūņām, tās saucās atmirušās dūņas. Mm-hmm. Un viņas, jā, protams, ka viņas, teiksim, piešķīt nedaudz, iespējams, ka ietiek iekšā kaut cik, ja paceļās ūdens līmenis, nu, teiksim, lietas līdz to vēl kas. Par to, ka attīrīšanas iekārtas izgājuši no ierindas vides pārvalde uzzinājusi no Sērenes iedzīvotājiem, informēts nesot arī pagasta pārvaldes vadītājs. Vai bieži ir bijuši šādi gadījumi, kad noplūst tajā upē notekūdeņi neatīrīt? Nu, strādājot šim te uzņēmumam, tagad jau vairāk kā gadu un kādu mēnesi, tādas sūdzības reāli ir bijušas šīte un vēl vienreizi vasaras laikā iedzīvotāji sūdzējās par šo te smaku, kas ir. Pret uzņēmumu ierosināt administratīvā lietvedība un tam nāksies samaksāt nevien sodu naudu par vidē nodarīto kaitējumu, bet arī par neziņošanu vides pārvaldei. Līdz 5. janvārim uzņēmumam uzdots izstrādāt arī pasākumu plānu attīrīšanas iekārtu darbības uzlabošanai. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.